Ļaviņu novada domas priekšsēdētāja Gunda Žilde. Labdien, cienījāmie Aiviekstes, Klintainas, Vietalgas pagastu un Ļaviņu pilsētas iedzīvotāji. Šodien mēs esam šeit sapulcējušies, lai pāri ikdienas robežām padomātu par būtisko dzīvē. Lai pārkāptu laika robežas, lai kopīgi nosvinētu savas valsts, savas dēvzemes svētkus. Pasaulē ir daudz skaistu vietu, bet tieši šeit, Latvijā, mums Dievs ir lēmis piedzimt, dzīvot un runāt latviešu valodā. Cauri 700 gadu vācu krustnešu jūgam, cauri krievu, poļu, zviedru laikiem Dievs mūs ir izvedis. Ļāvis piedzīvot savas valsts piedzimšanas brīdi 1918. gada 18. novembrī. Ļāvis izdzīvot pēc diviem pasaules kariem, nezaudēt savu identitāti 50 padomju varas gados un nu jau vairāk kā 20 gadus atkal dzīvot neatkarīgā valstī. Šāda patiešām lieliska iespēja ir dota apmēram tikai 200 valstīm visā pasaulē, kuras var lepoties ar savu valodu, savu karogu, himnu un būt noteicēji savā valstī. Šis ir brīdis, kad tieši par to mēs varam padomāt un lepoties. Kad svētku nedēļā starp 15. un 18. novembri televīzijā skolēniem uzdeva jautājumu, vai tu esi savas valsts patriots? Daudz atbildēja jā. Neskatoties uz to, kas notiek valstī, es esmu savas zemes patriots. Viņa atbildes bija patiešām aizkustinošas. Skolēni teica, šī ir skaistākā, labākā un mierīgākā vieta uz pasaules. Par šo zemi es esmu gatavs cīnīties, ja tas ir nepieciešams. Es mīlu cilvēkus, ar kuriem kopā varu dzīvot. Kā bērns kļūst par savas zemes patriotu? Iemācoties vai kuru lietu? No saviem vecākiem, skolotājiem un vienaudžiem. Paņemsim mūsu lapju dainu, zējumus, ieskatīsimies tajos, lai redzētu, kā no 16. Gadsimta, spītējot svešu kungu vardzībai, nabadzībai un nebrīvei, mūsu senči ir jutuši piederību savai zemei, savai tautai, savai valodai. Ai bāliņi, ņem zobenu rociņā, ej uz prūšu robežām, sargā savu tēvu zemi. Arāiņi, bāleliņi, visas tavas kājas, zied, no kājām ziedi vira, no lūkām sidrapiņš. Bērziņš auga uz akmeni, sudrapiņu lapiņām, es gribēju vienu raut, visas ir skanētams. Izejot dārām, ieskatīsimies mūsu Daugavas viļņos, ieraudzīsim, ka zelts un sudraps ir tepat blakus. Mežu, pakalnu, strautu, visas dzīvās dabas acīs. Mūsu valoda ir mūsu brīvība. Valoda ir stiprākais pavidiens, kas mūs kā tautu ir saistījis uz mūžu kopā. Arī šodien šeit, svinot svētkus, domās aizsūtīsim sveicienus mūsu draugiem, radiem paziņām, ārzemēs, kas noteikti tāpat ir kopā ar savu zemi. Lai šie svētki ir visiem, kas sajūt svētku noskaņojumu, kas vēl labu savai zemē, kas jūtas piederīgi Latvijai. Sveicu visus klātesošos Latvijas proklamēšanas 94. gada dienā.